Neraugoties uz uzņēmējiem nelabvēlīgo ekonomisko situāciju, viens no Latvijas lielākajiem olu ražotājiem, akciju sabiedrība Madona, ir spējis krīzi pārvarēt un veiksmīgi turpina ražošanu. Ar lauku atbalsta dienesta finansiālu atbalstu pērn iegādātas jaunas iekārtas, kas ļauj uzlabot dejēju vistu uzturēšanas apstākļus un līdz ar to arī izdēto olu kvalitāti. Dienā akciju sabiedrības Madona dejēju vistas spēj saražot līdz pat 180 tūkstošiem olu. Salīdzinoši jaunā. Kā iekārta ir tikko, kur redzējām, tā ir 2009. Gada dejēju vistu uz prosta turēšana ar 12. Gada labturības, kas atbilst 12. Gada labturības prasībām. Nu, un ir atbalstīts vēl projekts katlumāja, katla iegādē un graudu bunkura izbūve. Tiksim, lauku atbalsta dienas ir atbalstījuši. Vai tas ir liels tāds atspaids arī uzņēmējiem, lai attīstītos? Protams, Eiropas nauda palīdz, lai varētu vieglāk attīstīties un ražot. Patreiz viss notiek, lieldienas tuvojās, olas realizējam. Pirms lieldienām ir periods, ka tiešām olas noiets ir milzīgs un pieprasījums ir salīdzinoši liels. Un tālāk jau periodā tad ir klusāki brīži. Taču tas, kas pircējiem paliek nepamanāms, ir uzņēmuma cīņa par savu vietu tirgū. Degvielas un elektroenerģijas cenu kāpums ietekmē olu ražošanas pašizmaksas, bet nevaram jau par 10 olām prasīt latu, norāda akciju sabiedrības vadītājs. Turklāt neraugoties, ka vistas tiek barotas ar Latvijas zemnieku izaudzētiem graudiem, arī graudu cenas ir ļoti augstas. Cenšamies samazināt maksimāli izdevumus, apvienot dažādus darbus. Grūti ir. Lai darba vietas vairāk nekā 40 strādājošajiem varētu nodrošināt arī turpmāk, Madonas uzņēmums kopš 1. Aprīļa produkcijas realizāciju kopā ar Daugavpils olu ražotājiem ir nodevis lielākā olu ražotāja Baltikovo pārziņā, pašu ziņā atstājot ražošanu un olu šķirošanu. Tomēr vēl joprojām pie uzņēmuma vārtiem darbojas vietējās produkcijas kiosks, uz kuru uzticamākie pircēji ceļu mēro jau gadiem. Ko viņi saka, kāpēc viņi nāk tieši uz šajien pirkt? Nu, kā Madonas olas vislabākas, visgaršīgākas, salīdzinot ar pārējiem. Vai kioskā pirktās oliņas ir lētāks kā veikalā? Ir lētāks, ir. Mm-hmm. 12 centīmi starpība ir ar veikalā. Nu, 10 gabali, jā. Darbdienās bieži nesanāk, jo darbdienās jāstrādā ir, bet, kad sanāk laiks, tad vienmēr brauc pa šeit. Kāpēc? Viņā, bet man patīk ir, dzelturums ir smukāks un tādas. Vairāk pēc mājas olām izskatās, nevis kā veikalā. Un kā tagad pirms lieldienām, vai vēl brauksiet, vai šitās jau ir lieldienās? Šitās tikai tā, tagad pagaidām, uz lieldienām jau būs vismaz kādas 100 jāņem. Olu ražotāji norāda, ka lieldienu laikā vislielākais pieprasījums ir tieši baltajām olām, kamēr ikdienā priekšroku dodam brūnajām. Brūna vai balta ola, tas atkarīgs no vistu šķirnes, taču cik skaista būs lieldienu ola, tas jau būs atkarīgs no pašiem krāsotājiem.